rakstīšanai. Šodienas tēma, pirms atkārtojos tēmā, droši iesildat čatu arī jums un atbildat uz aktuālo jautājumu nevis par gājputniem, bet jautājums ir tāds, vai jums ir pieslēgta apkura, vai ir silti? Man šķiet, tas ir ļoti aktuāli. Bet jā, šodienas tēma mums bija par baļķiem un skabargām. Jā, jūs esat siltumā. Jums ir ar baļķiem un skabardām viss ir uzsildīts, citiem nav, ak, Dievs, labi, jūtam līdzi. Par baļķiem un skabargām runājot, es sākšu ar skabargu. Un kas ir jebkuram rakstniekam kā skabargs, kā skabarga pakaļā, bet labā nozīmē, tas ir redaktors. Es domāju, ka katrai grāmatai vajadzētu redaktoru, tā ka katrai, tas pat nav. Es zinu, ir ļoti, ļoti reti izņēmumi, kuriem nevajag, bet tie ir tiešām ļoti reti izņēmumi. Redaktors ir tas cilvēks, kas visu nopaļo, nogludina, pārbauda. Un es esmu redzējusi gana daudz neveiksmīgu grāmatu bez redaktoriem, tāpēc jā, lūdzu, ja jūs kaut ko tādu domājat, tad redaktoru noteikti. Ja jūs gribat paši izdot, palūdzat kādam, ticat man, tas būs noteikti jā, daudz labāk. Man ir viena grāmata, kurā nav redaktors. Tā nav Zvaigznes izdevniecības, to izdeva man dzimtā vieta, tas ir stāstu krājums Lāču kalns. Un es par viņu nekaunos, es ne par vienu savu grāmatu nekaunos, lai gan, protams, ir dīvaini lasīt grāmatas, kas ir uzrakstīts pirms 10 gadiem, bet viņai nav redaktora un tas ir jūtams. Ja jūs kaut kur tiekat klāt, jūs negribat citu autoru darbus varbūt kritizēt, bet savu drīkstu, ja jūs tiekat klāt, droši palasat un jūs redzēsiet to niansi, kā ir, jā, ka šis redaktors nav strādājis un ir... Tas teksts ir tāds, var just, ka nav tas gala piesitiens. Tur ir korektors, bet arī korektoram tur ir gadījušās kļūdas. Tāds valodā runājot tāds samizdats. Sižetiski viss man dvēselē tūs, jā, bet tas ļoti, ļoti būtu gribējusi. Bet kā sanāca, tā sanāca, jā. Tā kā lūdzu redaktori, tie, kuri mēģina sūtīt savus... darbus uz kaut kādiem literāriem izdevumiem, domzīme, punktums, jaunā gaita, neraizēties, jo viņi arī uzmet aci tekstam un, pirmkārt jau paņemot, viņi jau atzīst, ka ir gan ok, un viņi parediģēs arī. Nebūs tā, ka jūs, lai nav tā baile, ka tur varbūt kaut kas nav kārtībā, tur uzmet aci. Ar drukāto, jā, tur vajag uzmest vēl vairāk, jo tas tomēr ir uz mūžu kaut kā tā. Bet, jā, pagājušajā reizē runājām par iesildīšanos un par rakstīt sākšanu, kur es minēju, varbūt tieks atcerās, ka ir teorija, ka vieglāk sākt ar kaut kādu rāmi. Un, ja ir kaut kāds uzdevums, jau ir kaut kāds ierobežojums, ir kaut kādi noteikumi, un tad es jau minēju, ka man šķiet, ka man atkal vieglāk ir ar to automātisko rakstīšanu iesildīties. Ar šo te rakstīšanu par, kad mēs vienkārši ņemam lapu vai datoru un 5 līdz 7 minūtes rakstam visu, jebko, kas nāk prātā, galvenais ir nepārtraukt rakstīt. Tā ir kaut kāda tīra plūsma. Var rakstīt, neko nevar izdomāt palīgā, bet galvenais ir neapstādināt to plūsmu. Un šoreiz, jā, es domāju, ka pamēģināsim tā, sāksim ar to praktisko darbošanos. Un, ja liekas, ka iekšā ir galīgs tukšums, kā varētu šķist pirms šīs automātiskās rakstīšanas, tad es nejauši uzdūros skaistām dzejas rindām no Laura Veipa, kur tur bija aptuveni tā, ja runā ar tukšumu, tukšums var tev atbildēt, un tad tu būsi ļoti apjucis. Man likās,
ļoti tāds skaists pamudinājums mēģināt runāt un rakstīt ar tukšumu. Bet tagad jā, būs praktiskais mazais darbiņš. Tā, varbūt es tagad padomāšu 5 vai 7 minūtes. Nu, lai iet 6. Okay. Es izslēgšu kameru, jo man ir jāapmaisa zupa tikmēr, bet jums ir darbs tātad 6 minūtes, brīvi rakstat, nepārtraucat rakstīt muļķības vai šausmīgas gudrības, bet rakstam. Ok, 3, 2, 1 un aiziet, sākat. Es uzņemu laiku.
teikšu jums skaļu stop, rakstīt pārtraucam, un jā, droši var padalīties, kurš tad ir jūsējais, rakstīt pašiem, kas nāk prātā, vai šie te uzdevumi ir vairāk radošumi rosinoši. Jā, kā jau es minēju, man laikam patīk tie bezjēgā rakstīšana, kaut kā vairāk tuvāk. Bet ķeramies klāt baļķiem, ķeramies klāt, kas tad ir tie baļķi tekstos, lai šo labāk ar jums parunātu un mēģinātu nodot kaut ko vairāk, kaut kādas lielākas zināšanas, plašākas, es aprunājos ar savas izdevniecības redaktoriem, ar kādām tad, ne kļūdām, bet ar ko viņas saskaras, kas ir tie biežākie baļķi, jo, kā es viņām teicu, ka tu saproti, ka jums būs 20 jauni manuskripti tiks nosūtīti, un jums tas pašām būs jādara, tā kā varbūt es pirms tam viņiem pasaku. Un tad, jā, kaut kāds kopsavilkums mums tāpa. Tas, kas ir kā viens no lielākajiem palīgā, ko viņas min, bija šī te mērķa auditorijas nezināšana, jeb kam īsti es to rakstu. Un tas attiecās gan uz bērniem, ka it kā, piemēram, atsūta, ka šī ir bērnu grāmatiņa, bet viņas lasa un saprot, ka neviens bērns to nesapratīs, vai arī, ka šis ir 3-gadniekiem, bet izrādās, ka, nezinu, tur jāmāk lasīt un tā tālāk pašam, ka ir pa skolu un arī ar pieaugušajiem, ka nav skaidrs šis te kam. Un tad es tā mazliet ar viņām strīdējos, jo es teicu, ka man rakstot savus grāmatas, es arī nekad nedomāju, kam es viņus rakstu. Bet pēc tam apdomāju un sapratu, ka kaut kāda mērķa auditorija jau man galvā ir, un ka es rakstu visbiežāk savu līdzīgiem cilvēkiem, kam arī ir kaut kāds līdzīgas vērtības, līdzīgi dzīves uzskati, kas sapratīs, kas runā ar mani kaut kādā vienā valodā. Un jā, tādam savējo bariņām iztēlotam. Tā ka droši vien ir jāskaidri vienkārši zināt, kam. Tā kā pašam, lai nav, kad nezinu, nav nejausmas, kas varētu rakstīt. Kaut vai jūs rakstat savējiem, tātad, lai ir skaidrs, kam. Nākamais ir un tāds, ko es arī no mājas darbiem diezgan saprotu, bet labi, mājas darbus mēs neskaitām, jo tie ir tiešām tikai tāda ampelēšanās vairāk, bet tas ir arī lielajos darbos, ir laba ideja, ir skaists sākums, bet ko darīt ar tām beigām, kā pabeigt. Man pašai arī raksturīgi ir beigas nedaudz, varbūt, gribās sasteigt, jo man liekas, viss jau ir izstāstīts, reku beigas lūdzu. Un tad, jā, tur es vienmēr rakstot sev tā kā bišķiņa pati bakstu pa muguru, ka paga, te arī saglabāt to tempu, te arī, jo šis ir tas, saglabāt to vienmērīgo tempu, ka tā kā tu sāki ievadā, tā tu arī nobeidz. Nav tā, ka ievads ir šis te līganais un beigās, tur pēkšņi 3 vārdos izstāst veselu gadu notikums. Un tad, kā tad var nobeigt? Var nobeigt ilgi un laimīgi, protams, bet, ja ne par pasakām, tad viens no tādiem beigu variantiem ir atgriezties sākumā. Es tā pavisam vienkārši ar piemēru, ja tev stāsts sākas ar to, ka bija skaists rīts, tad arī nobeigums var būt ar to, ka bija skaists rīts, protams, citas dienas, bet tā stilistiski atgriezties, tā kā, lai saskana ar to sākumu, tādu kā aplis noslēdzās, ka bija rīts un atkal ir rīts un beigas. Ja ir kaut kāda milzīga galvenā doma, tad, protams, ar to arī nobeidzam, lai nav tā, ka, es nezinu,
bija kādu apzaga, atrodam zagli, bet tad vēl tas zaglis aizbrauc uz pludmali un apēda saldējumu un aizmirst nopirkt maizi mājām. Nu, lai nav tāds, ka, un kas tas vēl tur klāt ir, kad, kas ir tas galvenais, to tad skaisti atrisinam, un tās var būt beigas. Kā vēl var nobeigt? Nu, vēl ir šīs atvērtās beigas, bet arī viņām ir jābūt tādām ļoti smalki nostrādātām. Ja saglabāt to tempu, par ko jūs runājat, tad tas būtu skaists nobeigums. Viņš atkal nevar būt tā, kā sasteigts, it kā jums būtu apnika rakstīt, tāpēc reku jums lūdzu atvērtās beigas un tiekat nu galā paši. Nē, vienmēr to mērenību tajā, kā jūs rakstat. Vēl viens baļķis, bet par to jau mēs pagājušajās bišķi runājām, ir tā lēkāšana pa laikiem. Arī tādu atmiņas stāstu iepīšana, tas arī ir diezgan sarežģīti. Un arī izvēlēties to, vai jūs rakstat pagātnē vai tagadnē, vai nu viņš aizskrēja, vai viņš aiznesa spaini, vai viņš nes spaini. Nu, tur arī tā arī ir tāda smalka jušana. Es pat esmu darījusi tā, ka es paspēlējos ar tādu garāku fragmentu no kaut kāda stāsta, un es tā arī uzrakstu viņu pagātnē, un tad pārrakstu tagadnē. Un jūs jau zinat, ka stāstiem un jebkuram literāram darbam, droši vien jebkuram rakstu darbam, balss ir tas, kas ir jūsu skolotājs, tas, kas to atzīme liks, ja jūs lasat balsī, pēc lasījuma skaļa jūs sapratīsiet, kas der. Un tāpat ar tiem laikiem var paspēlēties. Tad jūs jutīsiet, kas šim sižetam labāk jāpiestāv pēc tā, kā jums būs lasīt vieglāk, patīkamāk. Es pat ļoti ar to balss lasīšanu. Man pat komati, man liekas vieglāk, ja es to daru balsī. Tas kaut kā piedod to tādu skatu no malas laikam, jā. Vēl, kas ir viens no baļķiem, ir šī te pārbaudīt faktus, par ko jūs rakstat. Un gan tos vēsturiskos, to arī mēs pagājušajā jau ieminējāmies, kā pie tās kaut kādas pieņemtās vēstures pieturamies, bet pārbaudīt arī reālos. Un man pašai uzreiz neviens piemērs no pieaugušo grāmatām prātā nenāk, bet, piemēram, tik sīki, ka man bija viena bērnu grāmata, kurā man piedzima, nevis man, bet zalkšu mātei piedzima zalktēni, un es jau gudrais izpētu, ka viņi dzimst kurā tur mēnesī, un tā, tagad es aizmirsu, bet gluži pats vasaras sākums, man liekas, nebija. Un es izpētu visu, jā, lai tas pēc iespējas pareizāk ir. Un tad es uzrakstu, ka tur pie tām netālu no tās, kur viņi tur piedzima, zied, piemēram, purenes. Un redaktors bija tas, kurš pamanīja un saka, ka tie laiki nesakrīt. Tajā laikā nezied purenes. Un mums vēl bija tā, ka mākslinieks pat bija paņēmis jau un uzzīmējis tās neīstās puķītes. Un tad arī mēs domājam, ko tur tagad darīt vai mānīties. Jo it kā tas ir tāds sīkums, un it kā, jo ja tā ir bērnu grāmata un lasīs bērnu, kas tad tur, lai jau lasa, tāpat neatcerēsies neko par purenēm un zalkšiem, par zalkšu dzimšanu, šķilšanos, pareizāk jāsaka, jā. Es atvainojos, nekas tur nedzemdē. Bet, piemēram, kaut vai tas klasiskais, jā, vienmēr vajag padomāt, vai ne, es tekstā ierakstīs ezi, respektīvi to, ka ezīts nes ābolu, jo ezīts grib ēst un iet lasīt ābolus skaisti uzdur uz adatiņām, jo es domāju, es ceru, ka jūs visi zinat, ka ēži ābolus neēd, un tie āboli, tas tikai kaut kādās multfilmās, viņiem uz tām adatām labi izskatās, un ka varbūt, jā, nevajag vairs tās muļķības rakstīt, ka viņi ar tiem āboliem staigā uz adatām. Nē, staigā, bet viņi viņas neēd. Ja vienīgi, jā, nezinu, kāds ir izdomājis speciāli pagaršot, un jums stāsts ir par to. Bet jā, arī pagājušreiz tie, kas bija, jau atcerās, ka es stāstīju arī par to stāstu, kur es diezgan nofeiloju ar sievietes dzemdas kakla
vēža gadījumi, kur it kā šķita, ka ir, bet tomēr īsti precīzi viss nebija. Tiešām pārbaudīt, lai nav tā, ka beigās muļķības sarakstu. Par to tempa ieturēšanu vēl runājot. Ir tas savs ritms gan dzejai, gan prozai. Principā man šķiet, ja daudz lasa, kā dabūt, kā zināt to ritmu, man liekas, dzejai varbūt var. Es nezinu, vai tur var kaut kāds teorētiskus tādus pamatojumus, ka tev ritma pantmērus sarakstīt, kā vajag. Prozai tas būtu daudz sarežģītāk. Bet kā visvieglāk to dabūt ir lasīt citus, jo tas jau ir skaidrs, ka mēs aizņemamies citu ritmu, mēs aizņemamies to, kas mums patīk. Un man liekas, ja tu izlasīsi 20 dzejas krājumus un kaut kur jau tas iekšā nosēžas. Un tad, kad tu sāksi rakstīt, iespējams, tas jau tā dabīgi nāks, tas ritms. Un ar prozu ir tāpat, ja izlas kāds 20 stāstus, man šķiet, ka automātiski jau sakārtojas iekšā. No tā nevajag baidīties, tā nav kaut kāda zakšana vai plaģiātisms, un neviens nav teicis, ka tagad mums visiem jābūt unikāliem un pēkšņi jārada kaut kāds nebijis ritms. Tā jau ir tā skola, jā, mēs mācāmies no profesionāļiem, un mēs aizņemamies, pārņemam šo to rakstīšanas ritmu. Tas ir ļoti ok. Un, lai nav tā, ka tikai es runāju, jums būs jāparaksta, lai iet viens uzdevums, viens ritma uzdevums, kas sākumā jums varbūt šķitīs grūts, bet tā nav. Es neesmu pati dzejniece, bet uzdevumā būs dzejols. Es zinu, ka jūs vairāk esat brīnišķīgi dzejdari. Uzdevumā būs dzejolis, lai iet par rudeni, jo šobrīd ir rudens. Ar rudeni par rudeni grūti rakstīt, jūs zinat, tur var banalitātēs aiziet, bet labi. Nebūs haiku ritms. Haikām jūs zinat, bija 5, 7, 5, ja nemaldos, bija tas zilbis skaits un 3 rinda. Bet tātad dzejolis par rudeni. Es ceru, ka ar 10 minūtēm pietiks. Tūlīt iekopēšu, kādas mums būs zilbju skaits. Zilbju skaits būs 2, 6, 8, 4. Es nezinu, kāpēc man aizgāja 2 reizes, 1 reizi, jūs sapratāt. Tātad pirmajā rindiņā ir 2 zilbes, otrajā 6, trešajā 8 un 4. 4. Sākumā liekas akmendieniņi. Bet sāksiet rakstīt, nebūs tik sarežģīti. Es, protams, pati šo trenējos pirms dot jums. Es ātri čatā varbūt uzrakstīšu, kā man sanāca. Tā, tie, kas var sākt jau domāt, kā es čatā varu ielikt tā, lai man... Tā, labi, es pirms ātri uzrakstīšu. Es pirms uzrakstīšu vārdā. Ja es nemāku tā, ka tā atstarp, lai man viņš neaiziet jau kā, jūs sapratāt. Tā, tūlīt iekopēšu. Skaidrs, ka tā ir laikmetīgā modernā dzeja, tas nav nekāda tautas dziesmiņa. Tā, ir aizgāja? Jā. Te ir jābūt 2, 6, 8, 4. Redzat, liekas, ka nav nekas tik sarežģīts. Es varu iemest ātri vēl vienu, bet varat jau sākt arī domāt, kāds jau varbūt skaita uz pirkstiem, jo es vismaz zilbis skaitu uz pirkstiem, kā citādi. Man bija viens dzejols arī par roņiem, radās ar šiem. Tūlīt arī iemetīšu. Jā, jo šis būtībā ir ritms. Jā, tur ar roņiem tas ir otrs. Viņš sanāk. Un atkal tur ir 2, 6, 8, 4. Jā, es dodu jums laika atskaiti, laika signālu. Droši vien, ka es domāju, ka 10 minūtes noteikti varat skaitīt. Tā, lai iet 10 minūtes. Pamēģinat. Un tad, ja kādam sanāk, droši varat arī likt mums pārējiem dot redzēt. Labi, tātad 10 minūtes no šī brīža paspēlēties ar ritmu.
Ir 9 minūtes, bet man liekas, ka lielais vairums jau ir uzrakstījuši. Ir kāds, kurš varbūt var visus nolasīt, kas mums čatā ielikts. Man liekas, būtu skaisti dzirdēt balsī. Bet lai nav tā, ka lasu tikai es, varbūt kāds var pieslēgties un iedot savu balsi arī šai nodarbībai. Un vienkārši lasīt uz leju dzeju. Kā jums ir ar balsīm? Tagad es ceru, ka jūs man dzirdējāt. Jūs man dzirdat, jo man bišķiņ pārslēdzās mikrofons uz citu avotu. Var man dzirdēt? Dzirdam, jā. Super. Anita, tu gribi nolasīt vai? Tieši, es šoreiz nevisai, man kaut kā aizgāja domas uz 4 zilbi kaut kādu to, kaut kā neaizgāja tā 4 zilbi, tas pārējais bija brīnišķīgs. Nē, man vajag kādu, kas nolasa to visu devumu. Talita varbūt? Nu, labi. Yes! Cik Palasi uz leju, kas mums tur kopā sanāk. Māks var bez vārdiem, uz vārdiem tik lasi, pabaudīsim dzeju. Nenāk, iedvesma nerodas, iedvesmai vajag ieganstu, mūzu vajag. Sauli apēda dienā vienā, rudens salna atkārtotā gabaliem vien. Lapa, līgana krītoša, nav pievakaras brāzmā tā izšūpota. Rudens, skaistais un ražīgais, lapu ieskautais, vējainais, sirdi silda. Ak vai, lācis migu taisa, bēdīgās dzērves tālumā lapas skaita. Vakars jau krēslo viss, un klusumā pazūd domas, kā miglā zib. Krūze, pilna siltas tējas, atgādina man vasaru aizgājušo. Rudens krāsas žilbinošas, lapas noklājušas zemi tālas miglā. Lapas, koši sārtās manas, pilnas kabatas ir tavas, lapām, lapām. Ir laiks gan savā jūrā brist, gan savu jūru izdzert, gan projām tikt. Vakars, arī sastingums pulsē, pie zemes, kur mātes klēpis, miglas elpa. Svētki, rudenī ir skaisti, bagāti, krāšņi un silti, bet ne slaistiem. Ūdens kā zilas čūskas plūst, viļņi kā saknes vijas trūkst rudens līcī. Lapas kā atmiņu krusa sabirst viļņos un mūžam zūd rudens līcī. Ai, paldies, brīnišķīgi. Tiešām ļoti skaisti, man liekas. Man bija dzejas dienas šodien te ar jums. Neko nezinu kā citiem. Man bija. Es nolasīšu vienu tikai varbūt. Labi. Jā. Zosis ciešos kāšos lido pār Valmieru, Skotiju naktīs. Un tad vēl brieži auro vēja aukās, krusto ragus rudens laukos klusums. Un pēdējais lapas krāsās liesmojošās klāja kokus gar ceļa malām skaisti. Man pietrūka visu laiku, man visus gribējās garākus. Jā, jā. Interesanti, jā, bet ļoti, ļoti skaisti, man liekas, par tām zosīm. Tur vispār sirds smeld. Tieši tā, kā dzeja parasti to dara. Bet labi, mums jāturpina ar baļķiem. Atpūtāmies, papriecājāmies, pietiek. Tā, ir dažas pieturzīmes, kurus nereti mēs lietojam vietā un nevietā un bišķi par daudz. Man pašai ir šis netikums, un mans netikums ir izsaukuma zīme.
Un man tiešām, un es nezinu, kāpēc tā, kad es tikko sāku rakstīt nebija, bet ar pēdējiem 2 manuskriptiem man gan bērnu grāmatas redaktore, gan pieaugušo teica, Laura, kas tev ar tām izsaukuma zīmēm? Un es domāju, kas man ar tām izsaukuma zīmēm, vai nu man ir sajūta, ka mani nedzird, vai kas, vai man ļoti gribējās uzsvērt, lai visi saprot, cik tas ir svarīgi. Es biju salikusi izsaukuma zīmes vietās un nevietās, un viņas bija stipri par daudz. Kad es skatos, no malas sēžot blakus redaktoram, es saprotu, nav glīti, jo tās, piemēram, izsaukuma zīmes ļoti daudz, un viņas liecina par, izskatās, ka tas teksts ir izmisis, ka ir tāds izmisums, jau tāds ārprāts. Tur man tiešām bija par daudz. Tagad es to atcerēšos, ceru mūžam, un man šķiet, man redaktori arī tā tīri trāpīgi pateica, kas vainas punktam. Un tad es domāju, kas vainas šim vienkāršajam, spēcīgajam punktam. Bet man gribējās kaut kā skaļāku. Un otra pieturzīme, kas man arī šķiet, ir daudz punkti. Daudz punkti, tā galvenā doma jau ir kā teksta turpinājums, nepabeigta doma, bet ja viņš literārā tekstā, ja viņi ir pārāk daudz, tas izskatās pēc kaut kāda ļoti nepārliecināta gabala. Kā mēs varam uzrakstīt un kādam kaut ko izstāstīt, ja mēs katru 3. teikuma galā liekam šos daudz punktus? Un tad rodas tā sajūta, ka pats autors īsti nezina, jo viņš īsti nesaprot. Viņš vai nu nemāk nobeigt to teikumu, vai nu viņam nav pārliecības par to savu domu. Un es neatceros, arī sociālos viena sieviete fantastiskas domas raksta, bet viņai, man liekas, katra teikuma ir daudz punktu, un es nespēju pat lasīt. Doma droši vien labi, bet es kā ieraugu daudz punktus tā saprotu, ka nebūs mans teksts, es viņu neuztveršu. Un atkal, tad ir jautājums, kas vainas punktam? Esam mēs pārliecināti par savu teiktu. Nav jau aizliegts, bet tiešām var paspēlēties un paņemat kaut ko sevis rakstīt un saliekat tur šos daudz punktus, cik pēc 3-4 teikumiem, un jūs jau redzēsiet, ka paga, kaut kas ir pa daudz. Daudz punktu tiešām ļoti, ļoti reti. Tiešajā runā, protams, var būt, jo dialogos reizēm uzkarās tā doma, un tur okei. Bet tādā tekstā, ja jūs stāstat stāstu, jums vajadzētu zināt, kas tur notiek tajā stāstā. Nav tā, ka lasītājiem tagad ir jādomā pašam, kā tad teikums beidzās. Nākamais baļķis, ja tā to var saukt, ir arī tas ir diezgan bieži, kā man teica izdevniecības meitenes, ka stāsta laikā, vai romāna laikā mainās varonis, bet tam nav pamatojumu. Piemēram, nav skaidrajā šī izmaiņa. Stāstos nereti ir sižetiski tā līnija, ka kaut kas notiek, un tad varonis kaut ko saprot, un tad mainās. Bet bieži autors vai aizmirst, viņš ir sākotnēji kaut kā raksturojis to savu tēlu, un tad aizmirst laika gaitā. Bet tas tēls sāk darīt tādas lietas, kam saprot, ka ar to psiholoģisko raksturojumu pirms tam nav īsti pamatojumu. Kāpēc viņš šobrīd reaģē tā, ja viņš taču tur sākumā bija tāds? Jo nekas jau it kā nav noticis. Piemēram, tas ir stāsts par klasi. Klasē ir kauslis, birojā ir kāds stipri agresīvs cilvēks. Un pēkšņi, es nezinu, viņam kāds uz galdu noliek parasto zīmoli. Un tad pēkšņi turpinājumā viņš paliek ļoti labsirdīgs. Bet nav skaidrs, kāpēc. Un, ja mēs, piemēram, tur ir iepīts un ja ir pieminēts šis zīmols, iespējams, ka autoru galvā varbūt ir kaut kas skaidrs, kā šis zīmols izmainīja to biroju cilvēku, bet lasītājs jau to nesaprot. Vai tas ir kaut kāds bērnības atmiņas, kur viņam, es nezinu,
zīmols ar dāvanu no tēva saistās, vai tad viņš pārdomā visu savu dzīvi un pēkšņi kļūst cits cilvēks. Bet mēs jau saprotam, ka, lai tas stāsts būtu ticams, tad ar vienu zīmolu jau nepietiek. Tur ir pamatīgam satricinājumam jābūt un pamatīgai vēlmē rīkoties citādi, bet pat tad uzreiz jau tas citādi nesanāk. Tā kā nemainam tā tēla kaut kādu raksturojumu tā nepamatoti. Un ļaujam tam arī notikt tā lēnām, kaut kā tā gudri. Lai nav no rīta biju laba biju, tikumiņš ir vainadziņš galvā un vakarā vairs nav. Vai otrādi. Otrādi no rīta pamostos bez, bet vakarā viss kārtībā. Nemainām varoni tik ļoti bez šīta pamatojuma. Nākamais, man ir pierakstīts, arī kā varbūt pēdējais, kas man tā ienāca prātā no tādiem lielajiem baļķiem un skabargām, ir dialogi. Bet par to mēs vairāk runāsim nākamajā nodarbībā, vairāk spēlēsimies tieši ar šiem dialogiem, bet īsumā jūs saprotat, ka dialogam ir jābūt ticamam. Veiklie runātāji mēs esam tikai vai nu ļoti sagatavojušies, vai nu tikai par savu tēmu. Tādā sarunu valodā jau reti kurš runā literāri. Un līdz ar ko tas valoda, kuru jūs rakstat dialogā, viņam ticamāk atšķirsies no pārējā literārā teksta, un tieši tā tam ir jābūt. Dialogos var nebaidīties, var lietot apvidvārdus, var tiešām maksimāli pietuvināties tam, kā šie cilvēki varētu runāt. Un tajā neko citu, neko labāku par svešu sarunu noklausīšanos neesmu dzirdējusi. Ejiet pa pasauli vaļā ausīm, nebāžat austiņas uz ausīm, un jūs jebkuru sarunu varat aizņemties no tantēm pieturā, no, onkuļiem pie Fēniksa, no bērniem skolās. Viss ir brīvi paņemams bez maksas. Tālāk ar baļķiem likšu jūs mierā. Es ļoti ceru, ka šo liksiet aiz auss un ka kādam tas arī noderēs. Lai gan, spriežot no mājas darbiem, man liekas, ka jūs esat jau stipri lieli profiņi visi. Vaigie malači, liels paldies tiem, kas pilda mājas darbus. Bet, par tiem mājas darbiem uzreiz var, ka tiešām tie ir jums, tas ir jums, skatieties pēc situācijas, ja kādam vairāk darba tajā nedēļā, protams, ka nemocaties. Tas ir jums pašiem, lai vienkārši paspēlētos ar tekstu, paspēlētos ar radošumu. Un tad es iedomājos, bet ko tad ar tiem, kas nepilda mājas darbus? Atnāk, tik te paklausās, Valmieras bibliotekā ir tik brīnišķīga iespēja. Jums, mīļie, tad šokolādes biblioteka jānes, man liekas, kaut kā paldies ir jāpasaka. Ja ne mājas darbi, tad visi sūtam šokolādu bibliotekai mājas darbu nepildītāji. Bet tie, kas pildījā, tiešām, man liekas, fantastiski jums sanāk. Un man pašai tāds milzīgs prieks par to, ka es jums tur sākumā draudēju ar tām balss ziņām, bet skatos, ka man pietiek jaudas un man izdodas atbildēt e-pastos, kas arī mani trenē, jo es formulēju domu daudz konkrētāk. Tā kā man pagaidām tiešām izdodas. Kā būs ar nākamo nedēļu, nezinu, jo es ceturtdien dodos uz Franciju un pirmdien vēl vakarā tik atgriezīšos, bet es mēģināšu jums būs šis te mans kopsavilkums no Francijas. Es ceru, ka būs. Par šokolādi pateicu, par mājas darbiem pateicu. Un kas tad mājas darbām? Pašā sākumā minēju par nobeigumu. Man ir kāds stāsts, kuru tūlīt atkal metu čatā, un jūs saglabāsiet viņu. Atkal nepārkāpjot nekādas autora tiesības, tas ir manis pašas stāsts, ko es esmu rakstījusi pirms gadiem 10. Kā jau es teicu, nekaunos, bet šobrīd darīt daudz ko savādāku. Droši atverat to saitīti, kaut kur pieglabājat, saglabājat. Tas ir arī manā krājumā izelpas. Bet runājām par baļķiem, runājām par nobeigumu. Man it kā šeit ir nobeigts skaisti, bet tomēr pamēģināsiet nobeigt
pamēģināsiet turpināt. Gan jau, ka lielākai daļai varbūt kādam bija. Man bija skolas laikā jāpabeidz Nāves ēnā, lai gan tur jau viss ir pabeigts, bet varbūt kādam vēl bija Nāves ēnā jāpabeidz. Es atceros, ka man pabeidz mamma, es nezinu, kāpēc, bet man mamma pildīja visus manus domrakstus un atstāstījumus un visu. Es nezinu, kāpēc, iespējams, man tajā laikā nebija laika izlasīt Nāves ēnā, neatceros. Bet jā, agrāk, tagad es apsolos rakstu pati, tie ir mani teksti, tie nav mammas, tās ir tiešām manas grāmatas, bet jā, jums ir, stāstā ir par Aivaru, par viņas sievu, jums ir, respektīvi, jāraksta tālāk, kas notiek, kad Aivars pamostās. Izlasīsiet, sapratīsiet. Bet atkal, ja jūs rakstot, saprotat, ka tas jūs aizved uz kaut ko pavisam citu radošu, piemēram, jūs gribat šo stāstu pārrakstīt poēmā, jums neinteresē tas Aivars, jūs gribat uzrakstīt, kā sievietei dzīve turpinās. Varbūt jūs gribat vispār uzrakstīt tai sievietei vēstuli vai Aivaram, nezinu. Tas, kas no jums radoši nāk, kā šis stāsts jūsos ļaujās turpināties, droši darbojaties savā. Es nevērtēju, vai jūs izpildat manas norādījumus. Man galvenais ir, lai jūs vienkārši trenējaties, jo radošā rakstniecība, jā, tā ir tikai rakstīšana. Tā ir darbošanās un sava radošuma modināšana. Tā kā jūs ar šo stāstu pamodinat savu radošumu, tā ir jūsu pašu ziņā. Vienkārši forši kaut ko izdarīt, jā. Un tiem, kam ne uz ko citu neiedvesmo, tad rakstat, kas notiek, kad Aivars pamostas, vai kas notiek nākamajā dienā. Varbūt var nobeigt vēl baisāk, varbūt var notikt lielā laime, un viņš dabū to zīmolu un mainās. Es nezinu, izdomājiet paši. Varbūt tiešām tas būs kāds skaists dzejols no jums par šo tēmu vai kas cits. Vēl varat, jā, arī es viņu pārlasīju to stāstu šobrīd, un arī, jā, domāju, man jums jāpasaka, es stāstā esmu iekļāvusi vairākas maņas, gan tausti, gan smaržu, gan skaņu. Šis arī ir tāds, ko varu ieteikt izmantot, rakstot. Neaizmirst, ka nav tikai šis te redzamais, bet kaut kas tā gaisā smaržo, kaut kas skan, to droši izmantot. Smaržu aprakstīt vispār ir ļoti grūti, bet smaržas apraksts diezgan spēcīgi padara literāro darbu, jo tur tā iztēle pieslēdzās un mums gribas šo smaržu. Mēs viņu pat jūtam, lasot tekstu. Tad, nu jā, brīnišķīgas tādas sajūtas. Tā kā jā, mājas darbu izstāstīju, es ceru, ka visi saglabājāt. Dzejas dienas mums izdevās. Šokolādu Valmieras bibliotekai palūdzu. Man šķiet, jā, ka šodienai tas būs viss. Un nākamreiz runāsim par dialogiem un atkal praktiski darbosimies. Jā, ja ir kādi jautājumi, tad vēl var jautāt, jā. Labi. Paldies. Atā.